Labrīt, pareizi laiks 7. Valsts lielākajā daļā šorīt pārsvarā skaidras debesis, nedaudz vairāk mākoņu ir valsts centrālajā un arī rietumu daļā, bet nokrišņu nav. Un šobrīd gaisa temperatūras vārstās no plus 5 līdz plus 13 grādiem. Diena gaidāma saulaina, ik pa brīdim gan lielāki guba mākoņi atnesīs īslaicīgus nokrišņus un tie skars gan Kurzemi, gan arī valsts centrālo daļu, gan arī valsts austrumus tomēr, jo projām valsts lielākajā daļā saglabājas ļoti augsta ugunsbīstamība. Dienā valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs plus 23, plus 25 grādus, nedaudz vēsāks laiks piekrastē. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra plus 13 grādi, spoži spīd saule, diena gaidāma saulaina un karsta, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20, plus 24 grādi.